Lēnā šodien dzimšanas diena. Jāpiezvan. Čau! Te Toms. Nu, čau, Tom. Jā, paldies par sveicieniem. Klausies, es tā kā gribētu tev varbūt satikt, ja ir iespēja. Aha, labi, sarunās. Nav baigi tālu, es varētu ieskļēt. Labi, gaidu, čau. Daudz laba zinšanas dienā! Paldies! Super, paldies! Jā, kādu laiku esam tikušies, ne? Vai ne? Nāc, klausies, tev sataisīšu to kafiju. To kafiju. To kafiju. To kafiju. Es tev solīju, jā. Nāc, sēdies. Tā. Nu, kā tu te nokļūti? Es biju Erasmusā, Prāgā. Tad es braucu uz Latviju atpakaļ, domāju, ko es darīšu tajā laikā, kad atgriezīšos, jo, nu, jāstrādā ir. Un tad es atradu Citadeles mājaslapā, kā Guntis Beļauskas uzrunāja jauniešus, ka viņi var nākt strādāt. Arī tad, ja viņiem nav īsti pieredzes banku sektorā, tad es uzrakstīju savu CV un man zvanīja. Un tā vienkārši ielidoja Rīgā un vrdu rankšu? Jā, tieši tā, es ielidoju Rīgā, nākamajā dienā gāju uz pārunām un tad jau sāku strādāt. Banka Citadele Laima lūdzu. Jā. Cik valodas tev ir jāprotot strādāt? Nu, es pārzinu trīs valodas, bet ir kolēģi, kas pārzina arī vairāk, pieņemsim japāņu valodu. Japāņu valodu? Mums japāņi arī zvana? Arī zvana. Zvana arī vācieši un indieši. Indieši, bet indieši jau angliski runā droši vien, ne? Jā, bet šatāt viņi arī izmanto savu dzimto valodu. Ok. Un kāds ir izaugsmes iespējas? Daudz mani kolēģi ir pavirzījušies pa karjeras kāpnēm, gan šeit klienta atbalsta centrā, gan arī uz citām nodaļām aizejot, ja? Līdz ar to darbs šeit ir kā pamats turpmākajā attīstībai. Kā jums te ir ar maiņām ko? Ar maiņām lielas, ka mums ir tik paši kolektīvi, ka tiešām varam samainīties, kolēģi nāk pretī, ja es tomēr gribu rīta maiņu paņemt. Tā kā to var savienot ar universitāti, ja? Lielas, ka jā, ja gribu arī mācīties. Cik jums dienā apmēram zvanu ienāk? Ir kaut kāds aprēķins? Cik cilvēki piezvana? Nu, es domāju, ka apmēram varētu būt ap 1000. Šobrīd mēs redzam, no šīs dienas sākuma jau ir 350 zvani. Tev ir kāda ideja, kā uzlabot visu to pasauli? Tev ir kāds klausās arī? Tad? Mums ir pirmkārt arī tāda ideja banka, kur var ierakstīt savu ideju un kuras tiek izskatīts un labākās realizētas. Gan arī konsultējoties ar savu vadītāju, var pavirdzīt savas idejas tālāk. Nu, kā patika? O, nē, launi, vai jums te ir? Ko nopelnīt tad ir? Ir pamata alga, ko tu saņem vienmēr, ka viņa drošība to summu saņems. Un tad ir piemaksas par to, ko tu pats paveici. Tā kā es ļoti aktīvi apzinu savus klientus, arī ļoti aktīvi veicu pārdošanu ienākošajās zvanos. Nu, es nesūdzos. Atvaļinājumā var iet, lai? Protams, tas viss ir kārtībā.